Dzīvnieku aizsardzības biedrība ķepā šoruden atjaunojot kaķu māju uzstādīja arī saules paneļus un siltumsūkni. Biedrības vadītāja Gundega Bidera RTV teica, ka ar ieguldītiem gandrīz 15 000 eiro vēl nekas nebeidzas, jo izrādījies, ka maksimālo saražoto elektroenerģijas apjomu bez pārvadu tīklu rekonstrukcijas nesot iespējams nodot, bet pēdējais piliens esot ziņu par sadales tīklu tarifu kāpumu par 75%. Kaut gan mēs arī esam tie idioti, kuriem tagad ir jāmaksā nauda par jauniem vadiem. Tad par ko mēs maksāsim par apkalpi? Par ko? Par to, ka mēs paši esam nopirkuši jaunus vadus, paši samaksājuši par viņu uzstādīšanu, paši uzstādījuši saules baterijas, un tagad maksāsim par to, ka elektrība plūst vienā virzienā, uzkrājās un plūst atpakaļ. Daudzās privātmājās saules paneļi tika uzstādīti arī izmantojot valsts atbalstu. Varam īstenot jā programmā. Pēc varam datiem pagājušajā gadā saules paneļi visā Latvijā bijuši tikai 2000 mājsaimniecībās, bet tagad šis skaits pieckāršojies. Tomēr iedzīvotāji, kur cerēja uz lētāku enerģiju, tagad jūtas piemuļķoti. Kā RTV skaidro ministrs, mudinot iedzīvotājus ražot zaļo enerģiju, neesot bijis zināms par plānu paaugstināt tarifu. Tam nebija tādu mūsu ieskatā tajā brīdī nekādu pamatu domāt, ņemot vairāk, cik zemi atjaunojamās enerģijas īpatsvari tieši no jaunu jaudu uzstādīšanas mums kopumā ir. Uzņēmums sadales tīkls skaidro, ka tarifu celšana bijusi neizbēgama, bet mājsaimniecības, kuras uzstādījušas saules paneļus, vienalga būšot ieguvējis salīdzinot ar citām. Tajā gadījumā, ja mājsaimniecība sevi saražoto patērē tūlīt un nevis nodot tīklā un pēc tam paņem vēlāk, ka tas ir nepieciešams, tad par šo, protams, šī tarifa mainīgā daļa, kas attiecināta tiek uz kilovatstundu, netiks šīm mājsaimniecībām attiecināta. Vēl lielākā neizpratnē ir komerces uzņēmumi, kur tarifs varētu pieaugt pat par vairāk nekā 500%. Ādažu topošā saules paneļu parka, kurā plānots kopumā uzstādīt 14 000 paneļu un gadā nodot 3350 MWh pārstāvis teica, ka tas pilnībā apstādinātu zaļās enerģijas attīstību. Izveidosies situācija, kad pēc iespējas mazāk investori vēlēsies ieguldīt naudu, un veidot šos parkus. Šobrīd tas nozīmē, ka trešais variants, kas mums kā variants būtu iespējams ar ilgtermiņa investīcijām, risināt šo enerģijas cenu, tiek no valsts puses izslēgts. Ekonomikas ministrija komentēt šo situāciju atteicās līdz brīdim, kamēr savu galvārdu nebūs teikusi sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija. Savukārt sadales tīkls pārstāvis skaidro, ka pie būtiskā izmaksu kāpuma vainojams pārvades operators. Un jau uz citiem saviem klientiem augstsprieguma tīkls ražojošiem klientiem, elektrību ražojošiem, tā saucamajiem ģenerācijas klientiem attiecina zemāku tarifu, tad mums šis tarifs ir būtiski augstāks. Mēs jau esam iepriekš diskutējuši ar pārvades operatoru, ka mūsu ieskatā šī situācija noteikti ir jāmaina. Sadales tīkls plāno, ka jaunie tarifi, ko pašlaik vērtē sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija, varētu stāties spēkā nākamā gada jūlijā. Tomēr visticamāk regulātors tajos vēl ieviesīs savas korekcijas. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.